Šodien un rīt Kuldīgā jau trešo reizi notiks demokrātijas festivāls. Un apmeklētājiem tiks piedāvāta plaša pasākuma programma, lai svinētu demokrātiju, praktizētu demokrātiskās iemaņas un arī kritiski vērtētu demokrātijas mīnusus. Uz sarunu šajā rītā esam sazinājušies ar demokrātijas Kuldīgā organizatoru Māju Jankovsku. Labrīt! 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 Jā, kāds laiks Kuldīgā un kāds noskaņojums gaidot demokrātijas svētkus šajā reizē? Šobrīd saulains. Tie mākoņi, kas parādījās laika ziņās, protams, mūs nedaudz satrauc, bet, protams, viss notiks. Festivāls būs un šodien, šovakar, 6:30, mēs jau visus gaidām Kuldīgā, Kuldīgas pilsētas dārzā, kur tad mēs sāksim svinēt demokrātiju. Jā, nu par demokrātiju mēdz teikt, ka tā ne tuvu nav ideāli, bet nekas labāks arī mums nav tās vietā. Demokrātijas pirmsākumu meklējam vēl pirms mūsu ēras senajā Grieķijā. Bet kā runāt par demokrātiju šodien? Un, vai ir taču ļoti arī atšķirīgi viedokļi sabiedrībā? Man liekas, jo īpaši pēdējos gados tādas asas viedokļu sadursmes arī var manīt. Nu jā, man liekas, ka tā problēma ir tāda, ka mēs bieži vien jaucam demokrātiju ar visatļautību, un tur rodas kaut kādas tādas problēmas. Tas, kā mēs skatāmies uz demokrātiju, primāri ir saistīts ar to, kā mēs katrs cilvēks varam iesaistīties demokrātiskajos procesos un saskatīt to, ka nu, šī ir no vienas puses tāda brīnišķīga priekšrocība, ka mēs varam dzīvot tādā valstī, tādā režīmā, kur mēs paši lemjam, paši varam darboties, no otras puses tā ir arī milzīga atbildība, jo, nu, ja jau mēs paši nedarīsim un nedarīsim to kvalitatīvu, tad arī tā demokrātija nebūs nekāda kvalitatīva. Jā, sapcīt, kā pirmajos divos festivālus, kas jau ir notikuši, kā tās atziņas ir rādījušās vai sarunās diskusijās dalībnieki arī spēj, teiksim, runāt, saprast, uzklausīt šos atšķirīgos viedokļus, arī izprast demokrātijas plusus un mīnusus. Jā, nu, man liekas, ka mums tā pieredze ir ārkārtīgi laba bijusi līdz šim, jo mūsu tie aktivitāšu formāti lielākoties tiešām ir tādi vairāk iesaistoši, interaktīvi, kur tieši cilvēki nododās sarunām. Jā, un nāk jau ar to domu, ar to sajūtu, ka nu, šī būs tā vieta, kur izrunāties, kur gan teikt, gan klausīties, un līdz šim tas ir ļoti labi strādājis. Mazliet plašāk lūdzu arī par gaidāmo programmu pastāstīt. Jā, nu tātad šovakar mēs visi gaidām uz mūsu lielo atklāšanas pasākumu, kas ir demokrātijas kafejnīca. Demokrātijas kafejnīca mums notiek jau 5 gadus. Tas ir tāds sarunu vakars, kurā cilvēki pēc nejaušības principa tiek sasēdināti pie kafejnīcas galdiņiem, un mēs izlozējam kādu viņam slepeno viesi, kurš tad vada sarunu. Tas ir Jā, cilvēks nezina, ar ko viņš sarunāsies, viņš nezina, par ko sarunāsies, bet līdz šim visi vienmēr ir bijuši ļoti priecīgi. Pēc tam mums ir izrādes deķis, pirmizrāde. Izrāde ir oriģināli iestudējums, kas ir balstīts uz Latvijas Republikas satversmes motīviem. Neesmu redzējusi ģenerālu mēģinājumu ar nepacietību pati gaidu, ko tad aktieri un režisors Jurdis Pulnieks būs sastrādājuši. Un ja šovakar vēl nav gana, tad varēs vēl nodoties sarunām Eiropas idejas impozijā. Un tad rīt, 6:12 mēs sākam. Un tad ir ārkārtīgi plaša programma. Es pat nezinu, no kura gala sākt, bet tās tēmas ir visdažādākās. Jau pieminētā demokrātijas tiesas prāva, kur mēs tad skatīsimies uz tiem mīnusiem, tieši mēģinot fokusēties uz to mūsu ikdienas pieredzi, nevis un tā abstrakti, nu, kas ir tie klasiskie iebildumi pret demokrātiju, bet nu, kā mēs ikdienā to izjūtam. Būs iespēja pašiem iesaistīties fóruma teātra veidošanā, būs dažādas diskusijas par dabas tēmu un arī aktivitātes, jo man liekas, ka mūsdienās sevišķi redzot arī tos briesmīgos laikapstākļus, kas ir pārņēmuši pasauli, nevar ignorēt to, ka tā ir svarīga tēma, klimata pārmaiņas, un līdz ar to arī mēs paši kā festivāls cenšamies būt pēc iespējas tādi vidē draudzīgāki.
Nu jā, kas vēl? Dažādas sarunu spēles, iespēja iziet demokrātijas labirintu un noskaidrot, kāda demokrātijas līdzdalības forma katram ir vispiemērotākā. Kopīgs pikniks, uz kur mēs aicinām. Nu, tiešām ļoti plaša programma. Jūsu pieminētais slepenais viesis, kas tiek izlozēts, nu tā kā tāds aklais randiņš gandrīz izklausās, ārkārtīgi intriģējoši. Mēs patiešām novēlam ļoti auglīgu un arī interesantu festivālu norisi. Lai izdodas. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Paldies. Maija Jankovska, Demokrātijas festivāla kuldīgā organizatora. Tātad festivāls tur šodien.